Mums bija tas tie pirmie iedvesmas avoti sarunāti, tāpēc mēs pateicības balviņas vispirms viņiem iedosim. Tas ir Mauris Breikeris! Tā ir trakākā mežamēta, ko es pazīstu Līga Ūbelu. Un tā ir elegantā taisnīgā. Kaisā dīvētē Laura Garatka! Visi mani kursu biedri! Visi jau reāli uz kursu biedri, jā! Neskatoties uz to, kurš būs uzvarētājs, mēs gribam visiem uzdāvināt tās nav veicināšanas balvas, tās ir vienkārši foršas balvas mežamētas alvas pudeles, tāpēc visi konkursu dalībnieki nāciet un saņemiet! Sanāk visiem!